Šis rīts un vēl rītdiena ar diezgan mierīgiem laikapstākļiem, bet jāņem vērā, ka ir augsts. Un šajā rītā gaisa temperatūra vēl aizvien Latvijas austrumos saglabājas ap -7, -9 grādiem. Vējš lēni līdz mēreni pūš un debesis daļai aizklāja mākoņi, tāpat arī tikai dažviet nedaudz sniega. Šodien dienas laikā nelieli nokrišņi arī ir gaidām vietām Latvijā. Tas būs gan sniegs, gan arī slaps sniegs. Ik pa laikam starp mākoņiem arī uzspīdēs saule, bet vējš vēl aizvien būs lēns, līdz mērens un spēkā nepieņemsies. Maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā svārstīsies no +2 grādiem jūras piekrastē līdz pat -2, -4 grādiem Latvijas austrumos. Galvaspilsētā šobrīd termometra stabiņš noslīdējis līdz -3, -4 grādu atzīmē pie pilsētā ir vēl nedaudz vēsāks, bet dienas laikā maksimālā gaisa temperatūra sasniegs 0, -1 grādu. Pa laikam starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet Rīgā ir gaidāms arī neliels sniegs. Un kā jau minēju, tad turpmākajās dienās laikapstākļi mainīsies, trešdiena gan vēl aizritēs ar itin mierīgiem laikapstākļiem, bet krietni dinamiskāk un bīstamāk laikapstākļi ir gaidāmi ceturtdien, kad pastiprināsies vējš un būs gaidām arī spēcīgi nokrišņi. Trešdien valsts austrumos sals vēl līdz -10 grādiem, bet kā arī varam redzēt, tad ceturtdien gaisa temperatūra paaugstināsies, naktī neliels sals pieturēsies vēl Latvijas austrumos, bet dienā jau maksimālā gaisa temperatūra pārsniegs 0 grādu atzīmu un kļūs nedaudz siltāks. Taču šis siltums nebūs uz ilgu, jo pēc tam nedēļas izskaņā atgriezīsies sals. Šobrīd tas viss un dod vārdu atkal kolēģiem.